Re, viss ēters ir te! Kaislības valdības mājā šodien raisīja ne tikai brīvostu liktenis, bet arī viesstrādnieku piesaistes jautājums. Vietējo darba roku trūkums dzen stūrī uzņēmējs un spiež politiķus kārtējo reizi atvieglot imigrācijas prasības. Taču nacionāli noskaņotās organizācijās tās rada bažas un temat turpin Ģirds Virbulis. Ministru kabinetā šodien tiek skatīti noteikumu grozījumi, kas mazinās birokrātiju viesstrādnieku piesaistīšanai. Tos atbalsta uzņēmēju un investoru organizācijas, taču pie valdības mājas pulcējušies ap 10 cilvēki, kas ir pretējās domās. Viņuprāt, papildus viesstrādnieku piesaistīšana mazinās drošību un veicinās bezdarbu Latvijā. Pašreizējā kārtība ļauj uzņēmējiem aicināt darbā viesstrādniekus no trešajām valstīm tikai tad, ja konkrētā amata vieta ir bijusi vakanta vismaz 30 dienas. Grozījumos šo termiņu paredzēts saīsināt uz 10 dienām. Turklāt paredzēts, ka vienkāršo darbu darītājiem vairs nebūs jāiesniedz kvalifikāciju vai pieredzi apstiprinošu dokumenti. Citus dokumentus varēs iesniegt elektroniski. Pret šādām izmaiņām pie valdības ēkas protestēja organizācijas Nacionālā savienība taisnīgums pārstāvi. Viņuprāt, šie atvieglojumi ir solis uz jaunu imigrācijas vilni. Tas pirmkārt kaitēs tieši vietējiem latviešu cilvēkiem, jo nebūs, tā saka, uzņēmējs nebūs ieinteresēts nenodrošināt, teiksim, mūsu vietējiem cilvēkiem labākas algas, ne labākus darba apstākļus, jo viņam vienmēr būs alternatīvas nolīgs svešnieku. Grozījums izstrādājis iekšlietu ministrija. Pirms valdības sēdes pie protestētājiem iznāca iekšlietu ministrs Sandis Ģirdjans, kurš centās pārliecināt, ka uz iebraucējiem jāskatās kā uz ekonomiskās izaugsmes iespēju. Beidziet dzīvo tādā vergu sindromā. Latvietim ir jāorganizē darbs, viņam ir jāpelna un viņam nav jābūt maskulificētam darbaspēkam. Par šo te drošību, kur netiek runāts tikai kaut kādas ekonomiskās intereses latviešiem, tagad nevajadzēs ielas laucīt neko. Mēs jau ļoti labi redzam, kā Eiropā tas viss notiek. Viņi neslauk ielas, viņi spridzinās. Neraugoties uz protestētāju bažām, iekšlietu ministrijas piedāvātie atvieglojumi ar maziem izņēmumiem valdībā tika apstiprināti. Uzņēmēju organizācijas par to ir gandarītas. Mēs jau 3 gadus mēģinām klauvēt pie durvīm, bet nu, no 4 likumiem tikai 3 tagad akceptēja, bet tas jau ir pozitīvi. Ģirds Zvirbulis, Ņikita Korņevs, Latvijas televīzija.